Re, viss ēters ir te! Tieši tā, un divi vārdi – loud silence. Kas tas ir? Kādi jaunumi? Par to vairāk Ilze sazināmies ar viņu. Labrīt! Labrīt, pēc tev! Stilistiski neiedurā. Labrīt! Ar pirmo studijas albumu sevi uz Latvijas mūzikas skatuves piesaka rock grupa Loud Silence. Un grupa šorīt viesojas Latvijas televīzijā vestibilā. Labrīt, labrīt puiši! Labrīt! Pastāstiet par sevi, kā satikāties un kā nolēmāt veidot grupu? Nu, satikāmies mēs tādā veidā, kad visi mācījāmies Jāzep Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolā. Un vienā momentā sapratām, ka tā draudzība jāpārnesa nākamajā līmenī. Un pat cik tā mūzika bija tas kopsaucējs, tad tā arī apvienojāmies vienā grupā. Jā, tāds viens nākamais līmenis ir sasniegts, grupa ir izveidota, bet ir iznācis arī albums. Un albumam nosaukums pa dzīvi kaut kā tā. Ja iznācis mūzikas albums, man gribētos teikt, ka pa dzīvi tad visai labi. Kā tad ir? Visai labi. Nesen noprezentējām albumu un atsaucas, tā teikt, un cilvēki, tā teikt, viedokļi dalās, protams, bet pārsvarā viss ir pozitīvi. Ar to arī priecājamies, un darbs bija liels ieguldīts, un laiks ieguldīts, un vispārējais, tā kā vispār ir ļoti, ļoti pozitīvi. Paši sevi saucat par rock grupu. Kāda mūzika žanra stils tad jums patīk, un kāds tas ir dzirdāms jūsu albumā? Es teiktu, ka jāsaka tā muzikāli varbūt precīzi, ka mums ir tāda tā kā stila sintēze izveidojusies. Mēs apvienojam tā kā roku, repu, klasisko džez mūziku, bet tas nav tādā konkrēti izteiktā varbūt veidā, bet tas kaut kā kopā viss savelkās un no katri pa bišķītim, bet, protams, cenšamies vairāk virzīties uz to rock mūzikas pusi. Jaunajā mūzikas albumā 8 kompozīcijas, visas latviešu valodā. Kāds ir albuma tāds kopējais vēstījums? Kopējais vēstījums, man liekas, albumam būtu tāds, ka, lai tie, kas klausās, saprot, ka ne tikai viņi iet cauri kādām ikdienas raizēm cauri, bet ka visi mēs ejam tam cauri, bet kad beigās, ja mēs izjām tam grūtībām cauri, tas padara mūsu stiprākus un nedrīkst apstāties, kustēties uz priekšu, ka jādodas tik uz priekšu. Jā, aiz katra mākoņa, protams, ir tas saules stariņš, kas arī šodien visdrīzākais izlauzīsies caur biezo miglu, bet vasara nav aiz kalniem. Kādi plāni vasarai? Plāni ir ļoti, ļoti grandiozi. Video filmēšanas, jaunas mūzikas rakstīšana, šī paša albuma turpmāk, tā teikt, popularizēšana un visu kaut kādu pasākumu, koncertu, tā kā droši visi varat piesakot mums sociālajos medijos, tur viss būs laicīgi. Ielicis. Bet vēl pirms darbīgās vasaras, kādu kompozīciju dzirdēsim šorīt? Šodien mēs dzirdēsim mūsu vienu no pirmajām ierakstītajām dziesmām ar nosaukumu Nīla. Nu, tad lai skan. Ja. Es tevi ļoti mīlu, papādosimies mēs uz Nīlu, gan uz galda un bara lietas stāvēs taltas, baltas vecis, kad sevi iemainīšu, savu prātu es sapratīšu, rozā ūdens un koku zari, ja tu gribi, tu to vari tīkēj un spēj. Tīkēj un spēj. Māju augšas apskatīts, pilsētas ielas ieraudzīts, apjūkušas bites pie to vasara nāk un palaiš pies to. Ej, spriekš un domā labi, putniem traucē ielu stabi. Ej, spriekš un domā labi, putniem traucē. Teica. Es gribu darīt tikai kreatīvas lietas, mazliet visvidējā, tur patīk mums būt. Redzenu pirkstā, jā, to viņa prasa, bet turpina teikt, vai esmu vienīgais, kas raksta? Jā, visi ir kā parasti, cigaretes, seks un nemainīt palagi. Pits baltā zirgā, katrs dūdus sapnis, pīci, kad saku šīs, viss man ir atmits. Dosimies mēs uz Nīlu, gan uz galda un vārā lēnas stāvēs taltas baltas svecas, kad sevi iemainīšu, savu prātu es sapratīšu, rozā ūdens un koku zari, ja tu gribi, tu to vari tīkēt.
ko vari tikai.